Rīgas maratonam šogad gatavojas vairāk skrējēji nekā citus gadus, un to var spriest arī pēc kuplā dalībnieku skaita pirmajā pavasara sagatavošanās treniņā, kas par spīti dzestariem laikam šorīt Mežaparkā pulcēja ap 100 skrējēju. Uz treniņu šorīt bija sanākuši cilvēki ar lielāku un mazāku skriešanas pieredzi. Bija ģimenes ar bērniem, bet daži skrēja kopā ar saviem četrkājainajiem draugiem. Kā atzina dalībnieki, 3,5 vai 5 km garš kopīgs treniņš svētdienas rītā ir labs veids, kā satikties ar dombiedriem, pavadīt laiku svaigā gaisā un arī pienācīgi sagatavoties jaunajai darba nedēļai. Tā kā dzirdēju, ka te var uzskriet tāpat tās kompānijas pēc atnāca. Baigi labi. Āķis lupā. 2. Nekas īpašs, vienkārši skriet var. Cik daudz var noskriet vispār, zini? Visi ģimeni uz starta. Forši. Un atskrējāt arī visi kopā. Pirmā atskrēja. Pirmā atskrēja? Jā. Kādēļ tas izdevās? Jo es no sākuma vairāk skrēju mazliet. Jā, nu mammai jāmācās, jā? Jā. Pēc treniņa interesanti varēja konsultēties arī pie sporta laboratorijas speciālistiem. Rīgas maratona sagatavošanās treniņi Mežaparkā notiks katru svētdienu no 10 rītā. Piedalīšanās treniņos ir bez maksas un nav arī iepriekš jāpiesakās. Ik viens dalībnieks kopā ar treneru ieteikumiem saņems arī Mežaparka karti ar ieteicamām skriešanas trasēm dažādā garumā. Nordea Rīgas maratons, kas notiks jau 21. reizi, šogad norisināsies 22. maijā. Tam jau ir pieteikušies vairāk nekā 5000 dalībnieku no 35 pasaules valstīm.